Mēs esam Latvijas Universitātes Ātuma fizikas un spektroskopijas institūtā kopā ar Jānu Blahinu. Un Jānis Blahins ir zinātnieks, kurš darbojas augstfrekvenču radio un augsts jaudas radio sfērā. Sāku reizes 5. klasē jauno tehniķu stacijā un taisīju visādas radio raidītājas. Tas man iepatikās. Nu, pēc tam izstudēju universitātē, kļuvu par fiziķi ar specializāciju radiofizikā. Izrādījās, ka pa Burzmai tas šobrīd tiek pielīdzināts kā profesionālā maģistra grāds. Pēc tam uztaisīju otro izglītību, tur jau krietni laika strādāju vidas inspekcijā, un tad nācās uztaisīt maģistra grādu vidas zinātnēs. Nu, bet tomēr šobrīd es strādāju fizikā. Viens ir zināms, pagaidām 60 GHz nav apgūti, ir apgūti tikai 5. Nu, viss šis 5 gādu diapazons ir no 3,5 līdz 10 GHz. No 3,5 līdz 60 GHz, ja? Tātad šobrīd 3,5 ir apgūti, 5 ir apgūti, 10, nu, kur katru brīdi būs, nu, tie 60 tie paliek nākamai 5 gadai, kad labāk tranzistori būs, ja? Nē, šobrīd jau vispār 90 GHz ir pieejams tranzistors, tikai viņš nav jaudīgs, viņš maz jaudz. Mēs te viņam drusku spēlējamies šeit. Nu, un tātad to, ko komerciāli var nopirkt, tas ir Nokia Base Station 5G. Jauda ir divas reizes pa 100 vatiem, divas kastītes, kuras sapāro nu, vien otrai paralēli, un te iznāk 200 vatu uz antēnu. Tas ir tas, kas ir Mūksalas ielā šobrīd? Tātad Mūksalas ielā es brīnījos, kāpēc neliek 4 antenas, tur liek 3 antenas. Tātad katrai antenai secinu ir divas kastītes, ir tavo 600 vati. Nu, man jau neviens tur nelaiž klāt paskatīties, un, teiksim, jautājums es rakstīšu, kas mūs devs, gan Nokijai, gan antenu ražotājam Latvijā, gan Tele 2, nu, neviens no viņiem man nav pagodinājis ar atbildi, ja? Tāda universitātes pētnieks raksta vēstuli, nu, priekš kā viņam atbildēt. Turklāt jautājumi nebija indīgi, viņi bija tikai pa faktiem. Vat. Kad tas 5G parādījās, nu, apgāja apkārt Mūksalas ielai. Nu, jāsaprot, ka katrai antenai ir, nu, main lobe un side lobes. Pastāstīt vairāk cilvēkiem, kas ir iedzinājušies šajā. Nu, tas ir teksim, daļa no beamforming principa. Labi, iedomāsimies, ka tas ir prožektors, ja? Tāda prožektoram ir stars. Vat tas ir tas main lobe. Un tad tur vēl to prožektoru kaut kādos sāna izmeklētos leņķos, tāds vāji, bet var ieraudzīt, nu, varbūt korpusā caurumiņas dzesēšanai, vai kaut, bet kaut ko tur vēl redz. Jā, bet švaki. Nu, tad tie ir tie side lobe, ja tāda galvenā lapa un malas lapas. Tā mums ir galvenais stars un daudz stariņā. Nu, tātad mobilā torņa galvenajā lapā nav nemaz tik vienkārši iekļūt. Nu, tad jābūt pretī viņam un apmēram tam jāzimutā. Bet, ja tā ir augsts celtne, nu, tad elementāri var iekļūt. Nu, tas ir arī iemesls, kāpēc antenas parasti uzstāda uz augsts celtņu augstākā jumta, un tad, nu, tad tur augstāk jau vairs nekas nav, tikai helikopteri un lidmašīnas un putneļi. Nu, bet ir gadījumi arī, kad, va, teiksim, tas pats Mūksalas, tur ir apmēram trešā stāva augstumā antena, un blakus ir trīs stāvu, tieši, nu, šķūņi, ne, bet kā viņas lai nosauc, nu, baraku tipēks, kurās tur visādas mazas firmas iekšā. Tā ka faktiski viņi varētu atrasties tur. Diemžēl man neizdevās tur iekļūt, tur apsardzes, kur man ļoti ātrā izvadīja. Mēģināja tikt iekšā, jā? Protams. Nē, nu, bet, nu, tas ir privāta firma, privāta teritorija, nu protams, ka nu, man tur neviens nav aicinājis, jā? Neesam jau valsts inspekcija. Bet stāvot uz zemes, kur ir pilnīgi skaidri, ka, nu, manā acu augstumā es noteikti neesmu ne tenī malas lapā, ne galvenajā lapā. Tur vispār vajadzētu būt nulē, bet nu nekad jau nav nula. Tātad tur samērī, jā, sprieguma komponenti, ļoti maziņi, 10-20 reizes zem normatīvu, bet tā ir sprieguma komponenti. Jaudas komponenti, tā ir apmēram uz normatīvu, nu, no pusnormatīvam līdz pilnam normatīvam. Nu, solis uz priekšu, solis atpakaļ, bet, nu, vārdsakot, viss jau mainās un plūst, un turklāt laikā plūst. Mobīlie telefoni vispār ļoti īpatnēja lieta, kur atšķirās no visiem citiem avotiem. Tur starojuma intensitāte ir atkarīga no apkalpojamo sarunu skaita. Proti, no bitu skaita, kur šobrīd plūst. Tāpēc, ka radioraidītājs nesē frekvenci neizslēdz, ja pēkšņi diktors apklusis. Bet šeit nesē frekvenci izslēdz, ja biti netiek raidīti. Nu, strāvi jātaupa tie kilovati tomēr, ja? Līdz ar to, tad, kad ir daudz sarunu, tad ir liels starojums, mazs starojums, līdz ar to viņš nepārtraukt laikā mainās, ik pa sekundē. Nu, un
Tātad šī jaudas komponente, nu teiksim, nevar, pa viņu nav iemesla juridiski sūdzēties. Viņu var nepatikt, pie viņas var negribēt dzīvot, pie viņas var negribēt gulēt, un gal galā gudri cilvēki teikt, ka arī nevajag strādāt, bet juridiski neko nepadarīs, nekas nav pārsniegts. Bet magnētiskā komponente ir pārsniegta no 2 līdz 20 reizēm. Un turklāt krietni lielā attālumā, kaut kādā apmēram 100 metri attālumā, pat 200 metri dažos punktos. Nu, pa to gan var sūdzēties, līdz ar to, nu, ja nu kādam tur dikti sagribētos, teiksim, ar savu darbu devēju tiesāties, tad, nu, tad principā tur tā iespēja. Bet cik tālāk bija no antenas, kad mērīja šos līdz pat lielam? Kanālam, nu, visu to pagalmes iztaigāja, kas tur ir tani mūkseles ielā. Viņš tāds liels apvienots pagalmes. Jo tuvāk tu būtu, jo lielāk nu, staram būtu. Protams, kvadrātiski. Kvadrātiski. Jā. Bet var, ja būtu cingā, ja šīs antenas teikt, liks ik pēc 200 metriem, nu, kas būs? Tas jau ir tas uztraukums, kāpēc nu, esmu gatavs riskēt ar to, ka man kāds pateiks, fuj, ko tu paniku cel, tas ir tikai tāpēc, ka kamēr tāda viena antena, un ja cilvēki pietiekam tā prom, nu lai taču ir, tehnoloģijas arī laba līdz. Bet ja pārsniedz jau šobrīd? Bet ja viņš būs ik pas 200 metriem, kur iepriekšējās ietekmes zona vēl nav beigusies, bet nākošā jau klājas virsū, nu tad tas ir, vispār tas ir traģiski. Es tādā pasaulē nesevišķi gribētu dzīvot. Uzreiz pēc sarunas ar Jānu Blahinu es sazināju veselības inspekciju un pastāstīju visu to, ko jūs tikko dzirdējāt. Un noskatroju trīs lietas. Numur viens, ka joprojām nekādas pārbaudes nav bijušas veikts. Tātad jau jūlijā 5G bāzes stacija tika palaista Mūkseles ielā, tas tika paziņot visiem mēdījiem. Un tagad pusgadu vēlāk, janvārī, joprojām pārbaudes nav veiktas un joprojām veselības inspekcija nevar pateikt, vai tas ir droši vai tas nav droši. Savukārt cilvēki, kas jau pusgada šobrīd strādā Mūkseles birojos, es laiku tiek pakļauts šim it kā nezināmajam starojumam no veselības inspekcijas skatu punkta, bet saskaņā ar Jāņa Blahina mērījumiem, kurus viņš pats vienkārši no brīvu prāta veica, sanāk, ka šie cilvēki tiek pakļauts bīstamam starojumam, kas 2 vai pat 20 reizes pārsniedz atļautos drošos lielumus. Un tā ir krimināla atbildība. Un mēs kā iedzīvotāji nedrīkstam atļaut, kad tas atkārtojas atkal. Attiecīgi, es jau 3 reizes veselības inspekcijai prasīju šo informāciju, kas tieši notika Mūkseles ielā, kāda testa veikti, kāda parametra tur ir. Un ja es to nebūtu darījis, visdrīzāk arī pusgadus priekšu šādas pārbaudes netikt veiktas. Tāpēc mums ir ļoti svarīgi pašiem būt aktīviem un šos datus pieprasīt. Jo mums ir tiesības dzīvot drošā vidē. To nosaka Satversme. Numur 2. Mums ļoti svarīgi atrast veidu, kā mērīt oficiālā veidā. Attiecīgi, lai arī zinātnieks no Latvijas universitātes veic šos mērījumus, tā kā viņiem nebija certificēts aparāts, šim mēraprātam nav juridiska spēka. Tad pats zinātnieks, nu, viņam ir pieredze ar dažādiem aparātiem, viņam pašam vairāki, viņš zina, kur ir kvalitīvi, kur nav kvalitīvi, tā, un ja tu strādā vidē, kurā tiec pakļaut starojumam, tev ir laba motivācija lietot pašu precīzāku aparātu, lai zinātu, kas tiec pakļaut briesmām, kad nē. Bet tas ir arī loģiski no veselības inspekcijas puses, ka viņi nevar pieņemt šādu neoficiālu aparātu. Tāpēc mums ļoti svarīgi atrast veidu, kā mēs varam oficiāli mērīt. Šobrīd man nav idejas, kā to darīt. Ja jums mīļa cilvēki, kādam ir šāds vai pieeja aparatūrai, vai ir idejas, kā to īstenot, lūdzu sazināties mani, un tas būs ļoti noderīgi. Un numur 3, tas tālākais ceļš, ko veselības inspekcija plāno iet, ir pieprasīt Tele2, lai viņi dotu šos mērījumus, lai viņi iesniedz šos mērījumus, kas ir viņa bāzes stacijai. Un problēma, protams, šeit ir acīm redzama. Tā Tele2 var izvēlēties vienu no divām mērīšanas laboratorijām, un, protams, ka tas, cik šie rezultāti būs lieli vai mazi, ir diezgan paredzams. Tātad viņi var nogriezt uz to brīdi savas stacijas mazākas, skaitļi var būt citādāk nekā viņa patiesībā, ja tur iesaistīs cik lielas naudas. Mēs zinām, ka korupcija ir visur iespējama, tāpēc tas nav, ko es ceru, ka viņš parādīs to īsto patiesību. Bet tas mums ir ļoti svarīgs punkts, jo tas būs pirmais solis, kas nāks no Tele2, kurā viņi dos kaut kādu informāciju, un ja mēs varēsim ar savu neatkarīgo oficiālo aparātu jebkādā veidā pierādīt, ka tā informācija tomēr nav patiesa,
tas, ka viņi būs iesnieguši nepatiesu informāciju, tas jau mums dos lielu atbalstu punktu un būs, teiksim tā, efektīvāka tālākā rīcība. Tad tādā gultnē viss iet. Ja jums interesē vairāk informāciju par šo visu, jūs droši ar mani varat sazināties, un man ir svarīgi, ka mēs darbojamies visi kopā. Bet šo video es nobeigšu uz priecīgāks notis. Tātad, Garkalnē ļoti centīgi gribēja uzstādīt TL2 bāzes staciju, bet pateicoties iedzīvotāju neatlaidībai un aktivitātei un parakstvākšanai un lielajai pretošanai, šī bāzes stacija tur uzstādīt netiks. Par to es vācu kopā materiālus un par to drīzumā būs video. Bet tas ir ļoti skaists gadījums Latvijā, kur iedzīvotāji panāca, ka bāzes stacija tur nebūs. Paldies par klausīšanos. Līdz vēlākam.